No 12. līdz 14. janvārim Daugavpilī jau 15. reizi norisinājās starptautiskais garīgās mūzikas festivāls Sudraba zvani. Šīs festivāls ieskandina Daugavpili jau kopš 1999. gada un ir kļuvis par neatņemamu mūsu pilsētas kultūras dzīves sastāvdaļu, ik pēc diviem gadiem uz satikšanos mūzikā pulcējot ap 2000 dalībniekus. 99. gadā mēs ar Giraidu Bagdanovu, kura bija Krievu centra vadītāja, izmēģinājām tādu pirmu festivālu, kur bija aicināti dažādi kuri gan no Latvijas, gan no Lietuvas. Un tad mēs sniedzam koncertus baznīcās un koncertzāles. Un tad tā pirmā reize bija ļoti veiksmīga, un tad mēs jau pēc tam nākamajā gadā, 2000. gadā, mēs jau izveidojam šo tradīciju, izveidojam garīgas mūzikas festivālu. Svinīgākais festivāla notikums ik reizi ir atklāšanas koncerts, kas vienmēr priecē ar izcilu muzikālo sniegumu un dažādiem pārsteigumiem. Šogad atklāšanas koncertā ar vienības nama orķestriem un jaukto kori uz skatuves kāpa arī īpašie viesi – Rīgas pareizticīgo kamarkoris Blagovest, kuri kopā izpildīja arī festivāla mākslinieciskā vadītāja un komponista Jevgēņija Ustinskova radīto skaņdarbu. Man vienmēr ir tāda motivācija, kā ko sacerēt tieši festivālam, tieši maniem kolektīviem dažādiem kuriem. Nu, šoreiz nebūs piemaskaņojums, mēs atskaņosim vienu no skaņdarbiem, kurš diezgan plaši bija atskaņots arī dažādas pasaules valstīs. Tas ir Dona Nobis Pacem, tā ir kopīga lūkšana, dod mums mieru par mieru visā mūsu pasaulē. Neatņemama festivāla norise ir arī garīgās mūzikas izpildītāju konkurss. Šogad par skanīgāko balsu titulu un lielo Grand Prix balvu sacentās vairāk nekā 20 kori un vokālie ansambļi. Uzvaras laurus plūca jauktais vokālais ansamblis Nona no Varakļāniem. Esniebā mēs esam draugu Bareņš, kas ir sazapulcējuši vienā ansamblī, kurus vienoja mīļestēbu uz muziku, mīļestēbu uz dzīsmu un jauki kūpā pavadētu laiku. Mēs vienoja arī baznīcas kurs, gan tas ir Tienīņē, gan tas ir Varakļonūs, kādam arī kaut kur toļok. Bet jā, baznīcas mūzika mums ir tuva, bet mēs aptveram visus spektrus. Vokālais ansamblis Nona festivālā Sudraba zvani piedalījās pirmo reizi. Tā vadītājs atklāja, ka neviens pat nebija domājis, ka šoreiz uzstāšanās vainagosies ar tik augstiem panākumiem, jo lēmums par dalību festivālā nācis visai negaidīti un spontāni. Ieraudzījām novembrī, ka ir konkurss Sudraba zvani, kuram bija jopīzes sakās īstenībā ļoti otri, tad decembra sokuma. Un tā mēs otru pīzicējām, ar visiem zīmes svētkiem pa visu. Tomēr izdomājām, ka brauksim, atbraucam un sagoja, ka sagoja. Sajūtas ir pavisam neaprakstamas. Es domāju, ka mani ansambļa bīdri man vienu zīmēgi var pīkrist. Milzīgs prieks un gandarējums. Pēc 5 gadu pārtraukuma festivāls Sudraba zvani jau atkal notika klātienē. Šoreiz festivālā tika pārstāvētas 6 valstis – Latvija, Lietuva, Polija, Ukraina, Kazahstāna un Rumānija. Kā atzīst festivāla organizatori un viesi, Sudraba zvani ir spilgts garīgās mūzikas notikums ne tikai Daugavpils kultūras dzīvē, bet arī visā Eiropā, kas palīdz stiprināt tiltus starp valstīm, kultūrām, reliģijām un cilvēku dvēselēm. Daugavpils jau pati par sevi ir tāda pilsēta, kura ir saistīta ļoti ar garīgām vērtībām, ar garīgām tādām tendencēm, jo tā ir daudz konfesionāla pilsēta, un to apliecina arī Baznīcu kalns, kurā satiekas 4 tradicionālo konfesiju dievnami. Tas ir viens, un principā šis festivāls Sudraba zvani, tā ir kā Daugavpils firmas zīme. Tas ir mūsu brands. Un man ir liels prieks, ka tiešām, ka notiek šis festivāls. Un šis festivāls gan popularizē mūsu pilsētu. Un, protams, mums ir prieks uzņemt arī kolēģus, mūziķus no dažādām citām valstīm, parādot, cik pie mums ir interesanti un jauki. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.